Pasaules slavenais vijolnieks Gidons Krēmers šodien pasniedza unikālu dāvanu Rakstniecības un mūzikas muzejam. Vijoli, uz kuras ir daudzu slavenu Latvijā izglītību guvušu mūziķu autogrāfi, arī paša Gidona Krēmera paraksts. Jā, un ar šo notikumu muzejs iesāk svinēt miljonu jubileju, jo muzeja glabātais krājums šogad sasniedz miljonu vienību. Turpina Anete Lesīte. Šogad Rakstniecības un mūzikas muzejs kļuvis par miljonāru, jo muzeja glabātais krājums sasniedzis 1 miljonu vienību. Un tieši šodien leģendārais vijolnieks un kameraorķestra Kremerata Baltika dibinātais Gidons Krēmers uz muzeja krātuvi atveda īpašu dāvanu. Kas to vijolu atveda, to es gan nezinu, bet izskatās, ka varbūt es kādreiz uz viņu spēlēju. Varbūt pirms skolas to man bija. Un šeit parakstīs daudzi man skolas biedri. Un ir prieks redzēt viņas palaksts, un pat es kādreiz šeit. 1969. Gadā šo mazo vijolīti savam leģendārajam pedagogam Valdemāram Sturstepam viņa 60. Dzīves un 40. Darba jubilejā dāvināja viņa audzēkņi Emīla Dārziņa mūzikas skolā. Tostarp bija arī Gidons Krēmers. Te ir 8 rubuļi, tā ir fabrička, jā. Vienkārši violīta, kur nav meistara darināta, bet nu, tas ir kā simbols. Katrā ziņā šie paraksti, visi, tas ir tā kolosāla liecība, jo te ir, var teikt, nu, Latvijas violas zieds, kas ir mācījušies pie profesoru Valdemāra Sturstepa. Tas bija varbūt viss izcilākais no vijoļu pedagogiem, kādi vispār Latvijā mums ir bijuši. Kas ir jūsu pirmais vijoļu skolotājs? Pats pirmais man bija tēvs, jo viņš ar mani nodarbojies daudz gadus. Un pēc tam skolā es sāku mācīties pie profesora Targonska. Un pēc tam diezgan drīz, pēc diviem gadiem, es sāku mācīties pie Valdemāra Sturstepa. Tas bija man galvenais. Pedagogs. Gidona Krēmera dāvinātā vijola ieguls Rakstniecības un mūzikas muzeja mūzikas instrumentu kolekcijas plauktos, ko katru gadu papildina unikāli jaunieguvumi. Tā ir bērnu vijolīte. Un tā ienes tādu burvīgu stāstu mūsu šajā te vijoļu kolekcijā, kurā ir brīnišķīgas latviešu vijoļu meistaru darināts vijoles. Arī ir dažādu populāru cilvēku spēlētas vijoles, kapinam Friča Bārdas, Remanda Paula. Dāvinājuma saņemšanas brīdī klāt bija Anete Lesīte un Ainis Skupčs no Latvijas televīzijas.